Re, viss ēters ir te! Vakar pēcpusdienā Latvija šķērsoja augstā atmosfēras fronti, sev līdz atnesot brāzmainu vēju, nokrišņus un arī krietni vien vēsāku gaisu. Šobrīd Majoru pludmale ir tukša un pūš diezgan brāzmains vējš, to var novērot pēc šī te zilā karoga. Apskatīsimies, kāda situācija šobrīd ir pilsētas centrā. Līvu laukums arī pagaidām vēl ir kluss un mierīgs. Acīm redzot, cilvēki vēl nesteidz savās ikdienas gaitās, taču noteikti jau tuvākajās minūtēs pilsētas ielas kļūs arvien intensīvāks ar satiksmu un arī ar gājējiem un cilvēkiem. Par šo rītu tad aizvadītā nakts ir bijusi diezgan dzestra, jo daudz vietu Kurzemē un arī atsevišķās vietās Vidzemēs ir bijusi salna. Un šo fotogrāfiju ir iesūtījis Muntis Rāviedis. Paldies par fotogrāfiju, tā ir no Vecpiebalgas. Par to, kāda laikapstākļa ir gaidāmi dienā, tad dienā būs daļēji mākoņains laiks vietām, ir gaidāms pavisam neliels lietus. Diena būs vēsa. Kurzemē gaisa temperatūra no plus 13 līdz plus 15 grādiem, valsts centrālajā daļā no plus 14 līdz plus 16 grādiem Dobeles un Bauskas apkaimē. Vidzemē gaisa temperatūra šodien plus 13 plus 14, Latgalē no plus 14 līdz plus 16. Turklāt pūtīs augsts ziemeļ rietumvējš un brīžiem tas brāzmās pastiprināsies līdz 14 metriem sekundē. Rīgā pat laban spīd saule, gaisa temperatūra plus 10 grādi, pūš augsts ziemeļu puses vējš, noteikti saģērbieties siltāk, jo arī dienas laikā nekļūs karstāks par plus 13, plus 14 grādiem. Rīgā daļēji mākoņains laiks un ir iespējams pavisam neliels lietus arī dienas laikā. Dienā valdošais būs mērens stiprs ziemeļu rietumvējš, brīžiem tas pastiprināsies brāzmās līdz 13 metriem sekundē. Par to, kāda laikapstākļa gaidājuma turpmākajās divās dienās, tad tuvākajās divās naktīs vietās, kur mākoņi izklīdīs un pierims vējš, ir gaidāma salna, jo gaisa temperatūra būs robežās no plus 1 līdz plus 3 grādiem. Citvieti no plus 5 līdz plus 8, plus 9. Gan naktī uz piekdienu, gan arī naktī uz sestdienu neliels mākoņu daudzums un vietām līs. Šī brīža prognoze liecina, ka piekdiena būs visai apmākusies un lietaina un gaisa temperatūra vien no plus 11 līdz plus 18 grādiem. Sestdiena daļēji mākoņains laiks pastiprināsies ziemeļu rietumu vējš brāzmās līdz 17 metriem sekundē un dienā gaisa temperatūra no plus 13 līdz plus 17 grādiem. Un vēl tikai piebildīšu, neskatoties uz to, ka vakar Latviju šķērsoja lietus, jo projām valsts austrumos un arī Rīgā mežos saglabājas ļoti augsta ugunsbīstamība. Esiet uzmanīgi ar uguni!